Es nezinu, vai to var saukt par teātri, bet tas ir mēģinājums salikt kopā smieklīgo ar kriminālo žanru. Latvieši, lietuvieši un igauņi to katrs uztver atšķirīgi. Kā tas būs sanācis teātri domino aktierim, par to ir vēl jāspriež un jāskatās, kāda te būs otrā daļa. Bet mēs jums piedāvājam noskatīties trakās čēres, tāpēc vien, ka iesaistīties izrādē, tas nu ir ļoti pēc latviešu prāta. Pamācīt kādam, kaut ko pastāstīt un dot padomus. Tas latviešiem patīk. Amerikāņu Pola Portneru 70. Gados sarakstītās krimināla komēdijas trakās čēres darbība risinās kādā salona frizētavā, kuras apmeklētāji un darbinieki kļūst par lieciniekiem slepkavībai. Ar stāsta varoņu raksturojumu un notikumu izklāstu izrādes autori tiek galā jau pirmajā pusstundā. Pēc tam sāks atrakcijas, ko grūti būtu nosaukt par teātri izrādi klasiskajā izpratnē. Gandrīz pusotras stundas garumā divos cēlienos skatītājiem tiek piedāvāta iespēja pašiem iesaistīties notikumu risināšanā un slepkavas meklēšanā. Tad uzvani brīvā brīdī, kad tev nav ko darīt. Ja, man tagad ir savs frizieris, var būt, būs sarunāts. Vienmēr tādas problēmas ir vienmēr ar tiem matiem. Droši vien ne pie īstajiem eju. Par stiprāko uzvedumu pusi jāatzīst izvēlēto aktieru spēli. Dažiem tā ir jauna pieredze izpausties sev neparastā amploā. Es saprotiet, Kišmaus, kur es aizgāju pie Dāvida, nu pie savu draugu, pie Šuvēja. Es saku, Dāvidi, lūdzu man uzšķirt kaut ko tādu, nu, lai visi būtu stāvā sajūsmā. Un? Viņš man saka, bet mīļais, nu kā, bet tev taču vajag atnest man materiālu. Un Kišmaus, kā es domāju, es pats izvēlējos materiālu. Uz labu brīdi, ejot, nu, kā mēs zinām, mākslas pasaulē gan daudz šādu cilvēku ir. Un īpaši frizētavās arī. Arī frizētavās, jā, un ejot kaut kur, un, nu, īstenībā es ļoti daudz vēroju šos cilvēkus, un droši vien, ja kāds vērot man, es varētu izskatīties diezgan inčīgi. Bet es tiešām, jā, es skatījos, kā viņi uzvedas, kā viņi darba. Nu, un te ir skatu, vai ir citi nosacījumi, un tā. Vairāk prototipu, nu, es neprasu nosaukt, bet, nu, principā, Jā, ir, jā, es esmu iemācījies, to ir grūti iemācīties, ja tu tāds neizdroši, bet tu mēģini tās lietas, kā viņi to darīja, padarīt par savu. Eduards Krāmkalns, kurš vada antikvariātu, bet mēs viņu vairāk gan pazīstam kā aktieri Jāni Jarānu. Šī izrāde ir pasaulē Guinnessa rekordu grāmatā, viņa 50 000 reizes nospēlēta, un šis nav maziņš projekts, un tas ir lietuviešu projekts, jo latviets nevar izdomāt, viņam nav naudas nopirkt autotiesības licenzi šim darbam, piemēram, ja? Un es piedalos tikai lielos projektos, tādos, kas braukā pa Latviju, un es jau esmu jau kāds 5 gadus lietuviešu aktieris, domino teātra aktieris. Es esmu jau no pašiem pirmsākumiem, nu šeit skaits šajā filiālē, kas skaitās Latvijas filiāli, tātad tā es gribēju teikt. Pati ideja iestudēt pasaulē komerciālus panākumus guvušas izrādes šķiet laba, tikai nevienmēr izpildījums un materiāla adaptācija tā saucamajam vietējam tirgum ir veiksmīga. Latviešiem ir savdabīgas attiecības ar humoru, un izpausmes šajā žanrā nevienmēr nes gaidīto rezultātu. Tautas teātras savienība 2012.